Vispirms es tātad vēlreiz atgādinu, ka šis mūsu meditācijas vakars tiek ierakstīts, un ieraksts būs pieejams internetu vietnē Tuņkalns.eu. Bet mēs esam pietuvojušies mūsu šo meditācijas vakaru sezonas tādam noslēgumam. Mēs tiekamies vēl bez šīs reizes, vēl divas reizes, tātad kopumā trīs reizes. Pēdējā maija pirmdienā es vairs neesmu uz vietas, un tad mēs līdz ar to noslēgsim šo sezonu ar 21. Maiju. Un man gribējā šajās pēdējās trīs reizēs, kad mēs vēl tiekamies pirms vasaras pārtraukuma, kad šeit vismaz pirmdienā šie meditācijas vakari nenotiks, man gribējās apstāties pie vienas tādas tēmas, kas droši vien varētu būt arī tāds aicinājums visai vasarai, visam tam posmam, kas stāv mums priekšā. Un proti es vēlos pievērsties tēmai, kādas tad ir mūsu iespējas apzināti darboties pie mūsu personības veidošanās vai tapšanas. Jo es jau neko jaunu jums nepateikšu, ja atgādināšu, ka cilvēks veidojas un pārveidojas visa mūža, visas dzīves garumā. Un tas nozīmē, ka daži pat sacītu, ka tas ir dzīves īstais uzdevums, tāpēc mēs dzīvojam, lai mēs kļūtu par nobriedušiem cilvēkiem. Un kaut kādā ziņā dzīve tā ir konstruēta, ka viņa pati mūs māca, veido, formē, arī vada. Tikai man jāatzīst godīgi, ka ja mēs nepieejam šai lietai ar tādu vērību, tad mēs esam bieži vien līdzīgi tādiem cilvēkiem, kas ir vai nu varbūt mazliet akli vai vismaz kādā tumšā telpā pārvietojas. Un jūs zināt, ka jūs esat pilnīgā tumsā, tad ir tāda diezgan bezpalīdzīga situācija. Un vienīgais veids, kā jūs varat vadīties, ir, ka jūs kaut kur ejat, tad jūs kaut kam uzduraties vai kaut kas jums uzdurās vai atsitās vai uzgāžas virsū. Un tad jūs saprotat, aha, tas ir tā vai ne, un tad es eju kaut kur citur. Un es mēģinu iztaustīt to ceļu, no kur tad es neatsitos un kur es varu kaut kur tikt. Un man liekas, ka ļoti bieži tas ir līdzīgi arī ar cilvēkiem, kuri izvēlās it kā būt tā ļoti investēti tajā savā ikdienas gaitā, savās ikdienas gaitās, bet tas vienīgais veids, kā viņi aug, ir caur to, ka nu vienkārši naturāli viņi saskarās ar kaut kādām robežām triecieniem, pēc kuriem tu vienkārši nevar palikt tāds, kāds tu esi bijis līdz šim. Un tāpēc es jums atgādinu, ka viens veids, kā paskatīties uz visu to, ko mēs arī cits starpēc ar meditāciju daram, ir sacīt, ka mēs mācamies atsaukties tam aicinājumam, kas Bībeles lapas pusēs atkal un atkal izskan, ka mums ir privilēģija apzināti mēģināt izvēlēties to, ko Bībele sauc par dzīvības ceļu. Un es gribētu mazliet paskaidrot, kādreiz cilvēkiem liekas, ka stāsts ir par to, ka ir kaut kādi morāls principi, un tur augšā ir tas lielais policists, kas mūs uzraug un rūpīgi visu pierakst. Un tad, nu, ja mēs gribam kaut kā dzīvot daudz maz šeit virs zemes un vēl jau vairāk pēc tam, tad mums ir vienkārši jāņem vērā šie viņa noteikumi, kurus viņš ir izstrādājis. Bet es gribu jums atgādināt, ka tā vecās derības, ir īpaši jau vecās derības, bet vēlāk arī jaunās derības izjūta par Dievu, ir īstenībā ļoti interesanti. Tātad Dievs tiek definēts kā tas, kas ir radījis šo pasauli, un arī mūsu tā skaitā. Un es kā 21. Gadsimta cilvēkiem jūs aicinu, jūs mazliet aizdomāties vienkārši, ka tā ir tiešām neapšaubāma patiesība, ka mēs šajā pasaulē esam parādījušies lielumkārt bez mūsu kaut kādas tādas apzinātas līdzdarbības. Nu, piemēram, mēs neesam savu ķermeni dizainējuši, kādiem orgāniem tur ir jābūt vai kā mūsu smadzenēm ir jābūt veidotām. Mēs vienkārši esam šeit, jo ir kāds milzīgs process, mūsdienu zinātni sacītu miljardiem gadu garumā, ļoti komplicēts, no kura mēs saprotam iespējams vēl ar vien tikai nelielu daļu. Un šis milzīgais process ir mūs izveidojis beigu beigās tādus, kādi nu mēs šeit esam. Un tad, kad ebreji runāja par radītāju, viņi tā tad runāja par šo
vārdos ārkārtīgi grūti aprakstāmo lielo realitāti, pateicoties, kurai šī pasaule ir un ir tāda, kāda viņa ir. Ticēt Dievam, tas nozīmē, teiksim, vecās derības izpratnē, vienkārši būt intelektuāli korektam cilvēkam un saprast, ka pilnīgi visām lietām var uzdot jautājumu, kāpēc viņas ir un kāpēc viņas ir tieši tādas. Un tā mēs varam uzdot par kaut kādām mazām lietām jautājumu, nu, kāpēc man, teiksim, šeit uz galda stāv krūzīte, aha, nu, tāpēc, ka es viņu tur noliku. Bet es varu uzdot šo pašu jautājumu par milzīgi lielām lietām. Kāpēc vispār ir dzīvība vai kāpēc vispār ir šis visums? Un agri vai vēlu es atduršos par tādu noslēpumainu punktu, kurā es vairs īsti intelektuāli uz to nevaru atbildēt, jo es nonāku pie vienas robežas, kur mans prāts faktiski ir spiests apstāties. Un es saku, nu, ir vienkārši kaut kāds iemesls, kāpēc kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Mēs par to esam runājuši. Bet, mazliet konkrētāk, stāsts tā tad ir par to, ka ir šis dzīvību dodošais spēks. Pat ne pati dzīvība, bet ir kaut kāds iemesls, kā te šī dzīvība pastāv. Nu, labi, mēs varētu teikt, no, un mēs tur zinām, kā dzīvība radusies. Nu, neko daudz mēs nezinām. Mēs saprotam, ka šī zeme ir vienkārši ideāla vide, lai te kaut kas notiktu. Un te kaut kas notiek patiešām. Un tā ebreja izjūta bija, ka tev ir vienmēr iespējams izdarīt izvēli. Proti, vai nu tu dzīvo saskaņā ar šo visas esības, visas dzīvības, lielo iemeslu, lielo plūsmu, to, ko viņi sauc par Dieva garu, par to, kas visu rada, kas visam dod dzīvību. Vai arī, un tas ir interesantā kārtā specifiski tieši cilvēka privilēģija, tu vari izvēlēties rīkoties ļoti destruktīvi, pretrunā šim garam, pretrunā šai lielajai plūsmai, tādā veidā radot problēmas gan sev, gan citiem. Un šīs problēmas, ja mēs saprotam to loģiku, viņas gandrīz vienmēr ir saistītas ar bīstamību, ka tu vienkārši, patiesībā, tu vienkārši ej bojā. Jo, ja tu nedzīvo saskaņā ar dzīvības principu, kas tev ir, pateicoties, kuram tu esi tāds, kāds tu esi, tas nozīmē, ka tu esi uz plānu ledus. Jo tas dzīvības princips ir tas vienīgais, kas tevi nes. Ja? Un kas viņiem likās tas svarīgais ir, ka cilvēkam saprast, ja tādrīkst teikt, kas tad ir tas ceļš, kas ved uz dzīvību, un kas ir tas ceļš, kas ved uz destrukciju, nav nemaz tik vienkārši. Tāpēc, kā dīvainā kārtā, piemēram, to jūs visi zināt arī no savas pieredzes, esam par to runājuši, var būt tā, ka ir kaut kādas lietas, kuras man ļoti patīk. Ļoti, ļoti sagādā, piemēram, fizisku baudu. Bet ilgtermiņā viņas var nest pilnīgi pretēju rezultātu. Nu, nezinu, ne, kā mēs esam runājuši. Tu vari lietot kaut kādas narkotiskas vielas, tu vari dabūt uz īsu brīdi tādas sajūtas, ko tu varbūt eventuāli nekā savādāk vispār sajust nevari. Bet tai pašā laikā tas īstenībā tavam organismam nodara pāri. Jo tas dzīvības ceļš, kā mēs tūlīt arī runāsim, ir šaurs. Viņš ir vienmēr tāds balans. Viņš ir vienmēr tāda ļoti rūpīga vidusceļa iešana. Ja tavā dzīvē galīgi nav prieka, tas ir slikti. Ja tavā dzīvē ir tikai prieks un nav nekādas nopietnības, tas arī ir slikti. Respektīvi, visur un vienmēr dzīvība meklē šo līdzsvara ceļu. Un tāpēc tā tad vēlreiz. Cilvēka tapšana notiek visas dzīves garumā. Ja mēs rupji pārkāpjam radītāja principus, mēs aizējam bojā. Tas ir kā mēs varam mūsdienās saprast šo stāstu, ka ja tu darīsi lietas tādas un citādas, tad Dievs tev sodīs un cauri būs ar tevi. Respektīvi, nu, ja tu maitā savu veselību, viņi samaitāsies agri vai vēl. Pie tam varbūt ātrāk nekā tu domā. Tātad no vienas puses mēs mācamies caur pašu dzīvi, tāpēc, ka mēs vienkārši gribam izdzīvot. Un ja mēs negribam, tad mēs aizem bojā. Ja mēs gribam izdzīvot, mēs esam spiesti kaut ko mācīties. Bet no otras puses, lūk, mēs varam piedalīties pie šī procesa apzināti. Un savā ziņā visi Bībeles teksti ir šādas dzīves gudrības teksti.
Es jūs ļoti aicinu kā tā uz to paskatīties. Kāpēc mēs lasam tur to vēsturi par kaut kādām mums svešām tautām? Kāpēc mēs lasam kaut kādas kriminālu kodeksus? Kāpēc mēs lasam tur, ziniet, dzejas rindas un visu to, kas tur Bībelē ir atstāts, parunas, pasakas, stāstus? Kāpēc mēs to lasam? Tāpēc, ka dzīvības ceļš cilvēka prātam nav nemaz tik vienkārši definējums. Tāpēc, ka dzīve ir ļoti komplicēta. Šī pasaule ir ļoti komplicēta, un tur nav vienkāršas atbildes. Un tajā pašā laikā, ja mēs pielietojam zināmu uzmanību vērību, ja mēs esam gatavi mācīties no savas pagātnes, ja mēs esam gatavi iedziļināties, mēs varam šo ceļu pietiekami skaidri uztaustīt un pietiekami skaidri tajā palikt. Ja? Savā ziņā ebreju lielais jautājums bija, kā mums pielūgt to vienīgo, kas ir pielūgsmes vērts. Un tas nav kāds dieveklis X vai Y. Ja ir kaut kas, kā priekšā ir vērts sajust bijību, un ko ir vērts apbrīnot un pielūgt, tad tas ir šis avots, kas mūs ir radījis. Un mēģināt saprast, kas tas ir, un kāpēc šī pasaule tāda kāda ir, un kā es varu būt saskaņā ar šo. Ja. Tāpēc jautājums ir par to, kā man maksimizēt, ja tādrīkst teikt, dzīvības iespēju. Ja. Piemēram, ja mēs runājam par baušļiem, par baušļu pildīšanu, tad tas princips ir tieši tāds. Ja mēs sistemātiski pārkāpjam kādus no šiem principiem, tad tas vienkārši nozīmē, ka mēs riskējam. Tas ir tāpat, kā es jums esmu teicis. Mēs braucam, piemēram, pie sarkanās gaismas, Vienreiz droši vien var pārbraukt, otrreiz var pārbraukt un beigās var rasties sajūta vispār, ko tie muļķi tur stāv pie tā sarkanā, es braucu, kur es gribu. Līdz vienā brīdī es saprotu, ka tas tā vairs nav, jo es nonāku situācijā, kura vienkārši ir destruktīva. Un tieši tāpat tas ir ar šiem principiem. Ja mēs viņus mācamies izprast, mēs nevis garantējam to, ka mums nekas dzīvē nenotiks, jo dzīve ir ļoti komplicēta, bet mēs maksimizējam iespēju. Ka mūsu dzīvē notiks labas lietas, un tās sliktās lietas iespējams būs mazāk. Iespējams, mēs dzīvosim saskaņā ar Dievu. Un tad lūk, viens no veidiem, kā paskatīties uz to, ko nozīmē iet par šo dzīvības ceļu, bija skatīties uz šo jautājumu no tā, ko mēs mūsdienās varētu saukt par cilvēka raksturu. Skatīties uz to, nu kādām tad jābūt būtu tām cilvēka īpašībām, rakstur iezīmēm, kā mēs viņus sauktu, kuras palīdz man dzīvot. Un, ja saprotu, tur ir ļoti interesanta lieta, vai ne? Viena ir manas attiecības ar radītāju, tur, teiksim, nu tiešām, piemēram, nekārdināt to kungu. Un, ja zinat, ko tas nozīmē? Tas nozīmē ne tikai tur, es nezinu, ko jūs saprotat ar to jēdzienu, bet... Visādas lietas tur varētu nākt prātā, bet jūs zināt, kur tas parādās Bībeles tekstā. Bībeles tekstā parādās tas, ka tanī brīdī, kad Jēzus tiek kārdināts tuksnesī, tad kārdinātājs viņu uzved tempļa jumta malā, vai ne, un saka, ir taču rakstīts, ka Dievs te rūpēsies, un Dievs ir labs vārdsakot, un viņš rūpējas pa visiem cilvēkiem. Nu, tad tu meties lejā. Meties no tā tempļa spārna lejā, Dievs tev nesīs uz savām rokām, viss būs kārtībā, visi redzēs, ka tu esi Mesī, un tā. Es liet izvēršu mazliet to kārdinājumu. Bet, ja es saku, tev nebūs kārdināt Dievu kungu, ja? Respektīvi, viena lieta ir manas attiecības ar radīto pasauli. Kā man saprast, kā man nedarīt muļķības, kuras man iznīcina. Bet pavisam cits jautājums vēl ir manas attiecības ar cilvēkiem. Jo ebreji ļoti labi to saprat, kā mēs visi, ka tas, vai man izdodas izdzīvot, un kā mana dzīve iegūst maksimumu vai minimumu, ir atkarīgs no tā, kādas ir manas attiecības ar citiem cilvēkiem. Jo mēs kā vieni paši diezgan maz spējam funkcionēt. Nu, mūsdienās vēl mums tur... Mēs varam nopirkt visus pakalpojumus, un tad mums liekas, ka mēs jau varam paši. Kad tik es saņem algu, tad viss kārtībā, man nevienu nevajag. Bet senajā pasaulē visiem viss bija skaidrs, ka principā, ja tev līdzās nav citi cilvēki, tad tu ej bojā agri vai vēl, un cik tu viens pats mežā var dzīvot. Nu, kādu laiciņu var, protams, un ja tu esi ļoti izturīgs vairākus gadus, bet tā dzīve ir diezgan komplicēta un sarežģīta un grūta. Ja tu gribi labi dzīvot, tev vajag labas attiecības ar cilvēkiem. Un tāpēc, piemēram, viens no dzīvības ceļa jautājumiem ir, kā man veidot labas attiecības ar cilvēkiem.
Tad lūk, kādam ir jābūt, kādai ir jābūt šai manai iekšējai attieksmei, manai personības, kaut kādām personības iezīmēm, pieejām, principiem, lai es varētu piedzīvot savas dzīves pilnību. Ja? Tas bija tas jautājums. Un tāpēc baušļi. Nevis kaut kāda abstrakta morāla, dzīvības principi. Neievērotos labi ka labi, bet vienā brīdī nav labi. Vienā brīdī tas var būt pavisam savādāk. Kādam man kā cilvēkam vajadzētu būt, lai es pavērtu sev maksimālas iespējas. Un šeit ir vajadzīga tātad tiešām ļoti praktiska gudrība. Un nejauciet to ar abstraktu gudrību. Abstrakta gudrība saka, ir tā, es tur varu kaut kā tā uzkonstruēt savā prātā lietas, bet praktiskā gudrība vienmēr jautā, bet pie kādām sekām tas noved? Pie kādiem rezultātiem tas noved? Un es jums došu vienu piemēru pavisam no citas sfēras. Es domāju, jūs visi zināt tādu lietu kā anonīmo alkoholiķu grupas. Proti cilvēki, kas cīnās ar šo atkarības veidu, pirms kādu laika jau tā kustība ir aizsākusies, atklāja, ka viņiem ļoti palīdzoši regulāri tikties, un pēc zināmas atkal tādas garīgas programmas, pa soļiem iet cauri tā. Bet es domāju, ka jūs arī to zināt, kas arī pat neesat nekad tur bijuši. Jūs zināt, ka viens no galvenajiem nosacījumiem šajās grupās ir, ka šie cilvēki ir atklājuši, ka viņi katrs šīs tikšanās reizes sākumā nosauc savu vārdu, un pasaka, es esmu alkoholiķis. Tā ir viņu firmas zīme. Tev ir jāspēj pateikt, ka es esmu alkoholiķis. Jo galvenā problēma, starp mums runājot, vispār ar atkarībām ir tā, ka mēs viņus noliedzam, cik vien ilgi tas ir iespējams, sacīdam, ka mēs neesam, tas nav mūsu. Viņiem tas ir jāsaka. Un ir citi garīgi virzieni un normāls kaut kādas psihoterapijas metodas, kuras saka, tā nav laba lieta. Nu, zin kā, cilvēkam visu laiku sev sacīt, es esmu alkoholiķis. Nu, principā, tu tā kā varētu mēs tā iedomāties no vienas puses, ka tas ir nepareizi. Sacīt sev, es esmu alkoholiķis. Labāk tev vajadzētu, es esmu dziedināts, es esmu dziedināts, es esmu brīvs no alkohola. Nē, viņi saka, ir jāsaka šī frāze. Un tā ir praktiskā gudrība, kura var tikt apstrīdēta ar citu praktisku gudrību, starp citu. Bet tā praktiskā gudrība saka, ka tas ir palīdzoši. Pārsteidzošā kārtā tas cilvēks nav dzēris varbūt jau 10 gadus, bet tas iemesls, kādēļ viņš turās, ir, ka viņš visu laiku saprot, ka runa ir par viņa personības īpatnību, kuras rezultātā viņš nemāk šo robežu novilkt. Un tāpēc viņam ir visu laiku sev tas jāatgādina. Un tas iet pretrunā kaut kādai racionalitātei, kas sacītu labāk būtu, ka tas cilvēks nedomātu par sevi šādās kategorijās. Ne, izrādās, tas viņam dīvainā kārtā palīdz. Es nesaku, ka tā ir vienīgā metode, un kā jau teicu, citos kontekstos tiek mācītas citas pieejas, bet vienkārši, lai jūs saprastu, kas ir praktiskā gudrība. Un līdzīgi šeit arī Bībeles lapas pusēs ļoti bieži, piemēram, tad, kad jūs saskaraties ar tādu frāzi, kas saka, ka visas gudrības sākums ir bijība Dievu priekšā, vai ne? Vai bailes no Dievu. Tad atkal mūsdien cilvēks saka, nu kā ārprāts, vai ne? Dzīvot mūžīgās bailēs, vai ne? Tas taču ārprāts, tā nav nekāda dzīve, ja? Bet atkal tā praktiskā gudrība bija tāda, kas sacīja, ka patiesībā, ja tu nemitīgi neatceries par šo lielāko mērogu, tu viņu aizmirsti, tu viņu ignorē, un tu esi bezpalīdzīgs iekrist atkal, tu iekrīti bezpalīdzīgi atkal tajās savās vecajās bedrēs. Nu tātad, kā man, kā cilvēkam uztaustīt, kādam tad man vajadzētu būt, vai kāds es varētu būt, ja es gribētu savai dzīvē iziet cauri, nevis kā akls, kas atsitās pret visiem iespējamiem stūriem, daru, ko gribu, bet rezultātā tieku nolikts pie vietas atkal un atkal, jeb es eju kā gudrs cilvēks. Un es saprotu, ka ir kaut kādi principi, kurus es ievēroju, un tad, kad es palieku šajos spēles noteikumos, tad es varu izvēlēties savus mērķus un arī viņus sasniegt. Ja? Kādam tad man ir jābūt? Un tas, par ko es gribu šajās pāris reizēs jums vairāk pastāstīt, ir tātad no šīs te judeistiskās tradīcijas nācis tāds skatījums uz lietām, tāda metodoloģija varētu sacīt, kā viņi aicina par šīm lietām domāt un viņus risināt. Un viņi lieto
tādu speciālu jēdzienu, sacīdam, ka cilvēkam ir jāmācās attīstīt sevī, iepazīt un attīstīt sevī to, ko viņi sauc par midot. Un midot ir diezgan grūti tulkojams jēdziens, viņu varētu saukt par raksturu īpašībām. Bet patiesībā tās nav raksturu īpašības, bet tās ir tādas tā kā skalas, emocionālas un attieksmes un rīcības skalas, kas cilvēkā ir. Un tā interesantā doma, kāpēc es gribu par to jums līdzdalīt, tāpēc, ka es nekur citur neesmu tik labi redzējis to, kā tieši pie šiem autoriem, ka viņi uzsver, ka cilvēks ir nobriedis nevis tad, ja viņam ir, teiksim, šajā skalā viena vai otra galējība attīstīt. Bet, ja viņš ir spējīgs šajā skalā pārvietoties, ja tā drīkst teikt, dažādos brīžos rīkoties dažādi, un zināt, un just, un saprast, kur ir tie brīži, kad jārīkojas vienā veidā, un kuri ir tie brīži, kad jārīkojas citā veidā. Piemēram, viņi saka, ka pilnīgi, nu tas tā pašsaprotam, bet tomēr, ka pilnīgi visas cilvēku emocijas ir vajadzīgas. Ka, piemēram, mēs nevaram sacīt, ka dusmas ir slikta lieta. Vai, ka, piemēram, nu nezinu, pat arī skaudība ir slikta lieta. Un es esmu perfekts cilvēks, ja es nekad neizjūtu skaudību, vai nekad es neesmu dusmīgs. Lūk, tas ir mans mērķis, nekad nebūt dusmīgam. Viņi teikt, tāds cilvēks ir pa pusei traumēts. Tāpēc, ka viņi saka, cilvēka personība ir salīdzināma ar ēdienu veidošanu. Un tad, kad tu taisi ēdienu, tad tu tur lieto dažādas garšvielas. Dažādās situācijās, ja tas ir ēdiens, kas paredzēts vienam vai otram vai trešam gadījumam, tu lietosi pavisam dažādas komponentus. Bet, kas ir ļoti interesanti, tu lietosi šos komponentus dažādās proporcijās. Tas brutālais piemērs, ko mēs esam pieminējuši, ir, ka, nu, ja tu vāri kartupeļus, piemēram, tad tu tajā katlā ir daudz kartupeļu, un tad tu bišķiņ pieliec sāli. Un nebūtu īsti līdz galam labi, ja tu tur pielikt pilnu katlā sāli un ielikt vienu kartupeli. Tas īsti nedarbojas. Tā proporcija ir ļoti svarīga. Bez tā mazās šķipsniņas sāls tas varētu neizdoties tā, kā tu gribi. Un tās mazās garšvielas, viņas ir jālieto ļoti precīzi, lai tu īstenībā sasniegtu savu rezultātu. Un tieši tāpat tas ir ar cilvēku, kuram būtu jāmācās un jāspēj dažādās situācijās to ēdamo uztaisīt dažādu un zināt, kādās proporcijās tur ir vajadzīgs arī tās dusmas. Un varbūt, ka tur ir vajadzīgs kaut kas mazliet no skaudības. Un varbūt, ka tur ir vajadzīgs kaut kas vēl no tām skalām, kurās mēs bieži vien tā vienpusīgi viens otru redzam. Nu, kas pa skalām? Piemēram, nu jau daudzkais pieminētais, dusmas un lēnprātība. Viena tāda skala. Cilvēks, kurš ir ļoti ātri uzliesmojošs, dusmīgs, atsirdīgs, un cilvēks, kurš ir, piemēram, lēnprātīgs un mierīgs. Un šie autori sacītu, tu nevari pateikt, ka lēnprātība vienmēr ir laba. Jo būs kaut kādas situācijas, kur tas cilvēks ar to savu absolūto lēnprātību nespējas noreaģēt uz situāciju, uz kurā vajadzētu iestāties un kurā vajadzētu nostāties un stingas līnijas novilkt. No otras puses, ja cilvēks būs visu laiku dusmīgs, vai ne, un nekad nemāksies savākties, un vienīgais veids, kā viņš reaģē uz visām situācijām, ir sprākt pa gaisu, tas arī nebūs pareizi. Ja? Tātad, kas ir šī skala? Un galvenais, kurā brīdī šajā skalā, kurā punktā mums ir jāatrodas? Tas nav tā, ka es esmu vienkārši galēji dusmīgs vai galēji tāds. Pazemība un lepnība. Kristiešiem ir mazliet tendence, viņi taisa mazliet vienpusīgi. Dusmas sliktas, lēnprātība laba lieta, pazemība laba lieta, augstprātība vai tāda nu, lepnība vai lepnums par kaut ko, lepošanās par kaut ko ir slikta lieta. Un starp citu, ka es saku lepnība un lepnums un lepošanās, jūs jau jūtat, ka es jau meklēju izēju. Jo patiesību sakot, tas ir tas stāsts. Ja es iedomājos, ka es esmu gudrāks par visiem, un citiem ir tikai kļūdas, un man ir tikai tikumi, nu tas, protams, tas ir ārprāts. Un, principā, nekāds dzīvības ceļš tur nesanāk. Tur pārējiem man noliks pie vietas agri vai vēl. Bet, no otras puses, ja es esmu pazemīgs tādā nozīmē, ka es vairs nespēju vispār novērtēt situāciju,
Un es neredzu to, par ko man varbūt ir jājūtās priecīgam, pateicīgam. Un jā, varbūt jālepojās ne tādā nozīmē, ka es sev paaugstinātu, bet tādā nozīmē, ka es novērtēju, kas man ir dots. Atkal labs jautājums. Kā šīs lietas sabalansēt? Cieņu un nicinājums. Spēt cienīt cilvēkus, spēt izrādīt godbijību un tajā pašā laikā, kaut kādos posmos, kaut kādos brīžos, es mācos saprast, ka man ir jāizrāda arī tas, ka man nepatīk tas, kā cilvēki rīkojas. Es mēģinu turēt mieru ar cilvēkiem, es negribu būt kašķīgs. Bet ja miers kļūst par manu vienīgo raksturīpšību, tad visticamāk tas nozīmē to, ka es vienkārši mēģinu izdabāt šiem cilvēkiem. Un man kādā brīdī jābūt gatavam nostāties un arī būt nepatīkamam. Un jūs saprotat, cik sarežģīti saprast, kurā brīdī man es esmu nepatīkams, tāpēc, ka es esmu vienkārši, nu kā lai pasaka tā maigāk. Un kurā brīdī es esmu pamatot nepatīkams. Un es saku, nu zini, diemžēl es nevaru tev piekrist. Es tā baigi labi pateicu to. Bet tur jau vēl viss tās skalas vienlaiks darbojas, vai ne? Jā, tātad, ko es gribēju sacīt? Mūsdienās tātad mēs bieži vien nedomājam šajās midot kategorijās, šajās skalu vai līdzsvera kategorijās, bet mēs domājam raksturu īpašību kategorijās, kur mēs mēģinam attīstīt tikai kādu vienu aspektu sevī, bet tātad tas, ko mēs varam mācīties no Bībeles, ir pilnīgi viss ir iekļaujams. Pilnīgi visam ir sava vieta. Vienīgais, kas nav kur rodas problēma ir, ja kaut kas nav savā vietā, ja kaut kas nav tur, kur tam ir jābūt. Man savā laikā ļoti patik definīcija, kas ir netīrumi vai mēsli vai kaut kas. Tad, kad zeme vai dubļi atrodas tur aiz loga, tur, kur ir zeme un dubļi un kur ir jāaug zālīte un varbūt kaut kam labākam, viss ir perfektā kārtībā. Tad, kad tie dubļi ir šeit, tad es saku, baigā netīrība. Tas nozīmē, ka kaut kas nav tur, kur tam ir jābūt. Tad, kad tas ir tur, kur tam ir jābūt, tad izrādās, tam ir savu vietu. Tas nav tā, ka es tagad iznīcināšu putekļus visā pasaulē, lai man būtu tīra māja. Tad ir brīdī kaut kas nav kārtībā. Un ja mēs to redzam, cik tas ir absurd ārējās lietās, tad interesantā kārtā mēs bieži vien to neredzam savā iekšējā pasaulē. Dusmām ir savu vietu. Veselīgai skaudībai ir sava vieta, pazemībai ir sava vieta un lepnībai ir sava vieta. Jebkam ir sava vieta. Un attīstīts vai nobriedis ir tas cilvēks, kurš A ir vispār spējīgs šajās skalās staigāt. Viņš vispār ir apguvis abas kategorijas, jo var tā gadīties, piemēram, ka lēnprātība priekš manis vienkārši ir kosmos. Es varu tā domu. Es varu saprast, ka vajadzētu būt lēnprātīgam, bet es vienkārši nemāku to. Un otrs variants ir, vai otrs uzdevums ir saprast, nolasīt situāciju. Ja es taisu saldo ēdienu, ļoti reti es šajā saldajā ēdienā, teiksim, ievietoju jēlu gaļu iekšā, kā komponentu. Ja? Nu, tas tā ir. Labi, tur visādas anekdotes varētu stāstīt. Par to, kā mēs esam pa pusē visi veģetārieši, jo, teiksim, nu, mūsu dzērieni gan parasti ir veģetāri. Vai ne? Un tam līdzīgi. Tātad mēs saprotam, ja atkarībā no tā, ko mēs taisam, ir vajadzīgs dažādas komponentes. Un tā atkal ir māksla. Pie tam tā ir zināšana, un tā ir māksla. Zināšana nu, neuztaisīt vienkārši nebaudām ēdienu. Bet tā ir māksla arī, ka principā var būt dažādi. Piemēram, manā dzīvē nāk pretī situācija, vai es eju viņai pretī, ir kaut kāda situācija. Kā es viņu atrisinu? Kādas komponentes es izvēlos? Kas manī notiek? Un lielākā daļa no mums, mēs klausamies tajā visā, nu es nezinu, kā jūs varbūt, jūs jau tādi attīstīti esat, bet kā izvēlamies komponentes, vai tas tā? Tas taču ir tā, ka tu vienkārši, nu, kā ir, tā ir, nu, zin kā, nu, vat, kāds kaut ko pasaka, es kaut kā norēģēju un miers, nu. Tā ir tā, ko es sākumā teicu, tā aklā lieta, vai ne? Nu, es, ai, nē, tā nevajadzēja, jā. Vajadzēja toreiz pateikt. Nē, vajadzēja toreiz paklusēt. Pēc tam mēs visi zinām. Bet tanī brīdī mēs bieži vispār paliežam garām, ka mums vispār ir opcija. Tad lūk, spēt šīs skalas attīstīt un viņas līdzsvarot.
Mēs par to runāsim arī nākamajā reizē vairāk, bet es šeit izdalas materiālā vienkārši pievēršu jūsu uzmanību, ka šeit ir daļa no tādām cilvēka īpašībām, par ko šajos tekstos tiek bieži runāts. Konkrēti no viena autora, es šeit esmu paņēmis 18 lietas. Tas nenozīmē, ka jums tagad ir jāieslīgs depresijā, redzot šo sarakstu. Bet šeit ir mēģināts tātad likt to nosacīt it kā pozitīvāko galu, bet lūdzu atceraties, ka šeit es esmu izdarījis tā mazliet nelabi, ka es esmu it kā pozitīvu īpašību pretstatījis it kā negatīvai īpašībai, bet neiekrītiet uz to, jo patiesībā runa ir tātad par skalām, par pazemību, pacietību, pateicību, līdzjūtību, kārtību, līdzsvarotību, cieņu, vienkāršību, dedzību vai entuziasmu, kā viņi kādreiz to mūsdienās sauktu, miers vai klusums, dāsnums, patiesums, apdomība, laipnība, atbildības sajūta, paļāvība, uzticīgums un bijība. Bet, kā jau teicu, tās ir skalas. Piemēram, bijība nenozīmē, ka tev jābaidās visu laiku no visiem. Bet bijība tas nozīmē, ka tev ir jājūt brīdis, kad ir vērts novērtēt lietas un saprast, ka es esmu puteklis un pīslis. Un ir lietas un vietas, kur tev jāsaprot, ka kaut arī es esmu puteklis un pīslis. Man ir uzdevumi, man ir iespējas un man ir jāiet un jācīnās un jādarbojās. Ja? Skalas tās ir. Mēs pie tā vēl mazliet atgriezīsimies. Bet viņas ir ņemtas no milzīga tāda grāmatu klāsta, kas ir tapušas daudz gadsimtu garumā, ļoti dažādi autori to ir rakstījuši. Pazīstams zem lielā nosaukuma Musar literatūra. Ja, latviešu valodā tas vai krievu valodā bišķiņ nelāgi mazliet skan. Bet tas vārds nozīmē sapurināt. Sapurināt. Un tā doma bija tāda, ka cilvēks tā domā, nu jā, nu, mana dzīve vai ne, nu es esmu kāds es esmu un tā, un tad es zinu, to nevajag darīt, to vajag darīt, jā, bet nu, tev jāsapurina, tev jāpamodina. Jāpamodina iepratīt tam, kā viņi skaisti saka. Es esat lasījuši Bībeles sākumu, ne? Dievs radīja lietas. Viņš teica, lai top gaismu, gaismu tapa un tā. Un tad, ko Dievs dara, visas sešas dienas gan ir izpēc kārts, viņš ir kaut ko izveidojis, un kā tāds kārtīgs, sapcīt, labs cilvēks, viņš ko dara? Viņš priecājas par to, ko viņš ir izveidojis, vai ne? Un Dievs redzēja, ka tas ir labi. Dievs redzēja, ka gaisma ir laba. Viņš izveidoja tur kaut ko, viņš redzēja, ka tas ir labi. Viņš redzēja, ka tas ir labi. Un nebija pievērš uzmanību, ka sestās dienas beigās Dievs rada cilvēku. Un viņš nesaka šos vārdus. Un tagad ir jautājums, kāpēc viņš aizmirst pateikt. Ja? Tieši tā. Bet Musar literatūra, šī te sapurinošo literatūra, viņš saka, tāpēc, ka tas vai cilvēks izveidosies, par kuru būs tas lielais prieks sacīt, ka tas ir ļoti labs, ka tas ir jautājums par mums pašiem. Jo mēs līdzdarbojamies pie šī darba. Atceraties, Dievs sacīja, radīsim cilvēku pēc mūsu tēlu un līdzības, un šis daudzskaitļa vārds vienmēr ir bijis tas jautājums, vai ne, mēs esam arī to mēģinājuši dažādi skaidrot, bet šie autori sacīja, tas ir tāpēc, ka cilvēks top kopā ar Dievu. Dievs rada mūsu līdz zināmai robežai, jā, ok, viņš tās skalas mūsos ieliek, mēs piedzimstam ar zināmām nobīdītēm, viens mazliet vairāk tāds kluss, otrs tāds mazliet vairāk tāds skaļš, un tā tālāk un tā joprojām. Bet mēs veidojamies. Un tad, kad mēs esam izveidojušies, tad tas labais ir, ka tu esi nodzīvojis savu dzīvi. Un tā ir bijis laba dzīve. Tā, ka tu ienāci šajā pasaulē, tu raudāji, un visu pasauli priecājās. Nodzīvo savu dzīvi tā, lai tā, ka tu nomirsti, tad pasauli raud, bet tu priecājies. Tas ir tas stautājums. Tas ir tas stāsts. Nodzīvo dzīvi, kurā mēs esam tapuši par kaut ko. Nu jā, un es šodien tikai ieskicēšu, ka patiesībā tur viņu izpratnē tātad
lai mēs tā sapurinātos, lai mēs veidotos, ir tad trīs posmi. Divi jums jau ir zināmi mazliet, un tas būs tāds atkārtojums, bet tomēr. Un šajos trīs soļos, viņi saka, notiek šī veidošanās. Un šeit būs viens kļūdas labojums no manas puses, bet nu tā. Bet tas pirmais solis ir izveidot vispār acis, ausis, pamanīt to, par ko mēs šeit runājam. Vai kā viņi saka, attīstīt jūtīgumu, attīstīt uztvert spēju iepratī šiem jautājumiem. Proti, kādi tad mēs esam savās attiecībās ar citiem cilvēkiem? Jo mēs jau zinām, kā tie citi ir. Mēs zinām, kā viņi nemāk. Mēs zinām, kā viņi krīt uz nerviem mums. To mēs zinām. Bet mums ir problēmas ar mums pašiem. Mēs zinām, cik kaitinoši var būt cilvēki. Mēs diezgan maz zinām, cik mēs varam būt kaitinoši. Un tāpēc viņi saka, ka tā svarīga, pirmā svarīgā lieta ir vispār sākt uztvert šīs lietas, jo lielākā daļa atkal no mums mēs esam tik aizņemti ar ikdienas lietām vispārējo, kad nav jau tur laika pamanīt kaut ko. Un šī jūtīguma kāpināšana, kas starp citu, dīvainā kārtā, vienā no šīm te grāmatām, es skatos, tur tāda metoda aprakstīta. Kā var šo jūtīgumu kāpināt? Ziniet, kāda bija metoda? Vajagot no rīta piecelties, nu tur, protams, izdarīt rīta lietas, un tad kādu laiku veltīt tam, lai atvērtu savu sirdi Dievu klātbūtnē. Un ziniet, kā tas darāms ir? Tu apsēdies, un tad tu paņem vienu vārdu. Šmā, kas tulkumā no ebreju valodas nozīmē klausies, ja, no šmā Israēļa. Klausies, Izraēl, tas kungs tavs dievs ir vienīgs, viens dievs. Kas nozīmē klausīties. Un tu šo vārdu atkārto pie sevis. Un tu veries vaļā visam, kas notiek. Un tu mācies ieklausīties tajā, kas notiek. Un tu mācies laist to savu sirdi. Un zinu, vārds, es kaut kur esmu dzirdējis tādu metodu. Bet viņi tātad saka, ka ir no svara šo jūtīgumu veicināt un kāpināt. Pirms mēs vispār varam runāt par kaut kādām raksturu īpašībām un to maiņām, mums ir ļoti no svara saprast vispār, kas mūsos notiek, un mums ir ļoti jāatceras tas, par ko mēs pagājušajā reizē runājām, cik ilgstoši un smalki mēs esam spējīgi sevi mānīt un neredzēt lietas. Tikpat ilgi kā citus un vēl ilgāk. Citi jau sen mūs ir atšifrējuši, mēs vēl turamies. Mēs vēl ticam, ka nē, ir savādāk. Un līdz ar to viņi pieved vienu ļoti interesantu piemēru. Diemžēl latviskajā tulkojumā to nevar tā paņemt no Bībeles teksta tiešā veidā laukā, bet nu, interesantā kārtā, tur, kur ir vecajā derībā rakstīts par attiecībām starp Saulu un Dāvidu. Atceraties, Sauls bija pirmais Izraēla ķēniņš, tad viņš tur izdarīja dažas nepareizas lietas. Kā rezultātā tika nolemts, ka viņa vietā ir jāceļ jauns ķēniņš no pilnīgi citas ģimenes, citas dinastijas, un tas bija Dāvids. Un tas notika interesantā pakāpeniski, proti, ka vienkārši Dāvids gūst aizvien lielākus panākumus un tā. Un mēs lasām, ka Saulam, tam vecam ķēniņam, tā kā viņš sāk pamazām krist uz nerviem, viņš sāk viņu apskaust. Bet Bībeles tekstā ir sacīta apmēram tāda lieta, ko latviski varētu tādā veidā attainot, ka dzirdēdams, kā ļaudis slavē tātad Dāvidu, Sauls piedzīvoja, tas ir interesanti, viņš piedzīvoja grimstošu sajūtu, tādu sajūtu, ka tu grimsti, un viņu apskauda. Un šie te autori saka, ļoti interesanti, tā doma ir tāda, ka ja tu esi rupšs vērotājs, tad tu pamani tikai to skaudību. Bāc, vai ne? Bāc. Nu, jūs zināt, jūs pamanat skaudību, viņi nevar nepamanīt. Kad jums skauž? Bet viņš saka, pirms tam Bībeles teksts saka, ka tur bija tāda sajūta, ka tu nokāp nos no tā kaut kāda tāda līmeņa, kurā tu atradies, tu tā kā iegrimsti. Un tad uzpeld šī sajūta, ka tu skaudi.
Un viņi to lieto kā vienkārši tādu piemēru tam, ka mūsu iekšējā pasaule ir daudz smalkāka nekā mums varbūt pirmajā brīdī liekas. Un tieši tāpēc, ka mēs to smalkumus neuztveram, mēs bieži vien arī esam nespējīgi īstenībā kaut ko savā dzīvē mainīt un darīt, jo mēs esam, tad, kad mēs jau esam, viņš saka, tajā skaudības fāzē, tad jau faktiski, nu, viss, nu, tad mēs varam vienkārši saņemt sev rokās un mēģināt kaut kā ar to tikt galā. Bet tas mirklis, kurā notiek tā izvēle, ir ļoti interesants. Un par šo izvēlu runājot vēl viens moments. Es domāju, vismaz pie sevis es to esmu pamanījis, bet es domāju, ka jūs arī, ja jūs vismaz tā ieklausīsieties sevi, pavērosiet sevi, jūs pamanīsiet. Tos brīžus, ko viņi sauc par izvēles mirkļiem. Viņi saka, ka parasti cilvēka dzīvē, tad, kad ir, mēs nonākam kaut kādās situācijās, kur mēs varam kaut ko aplam izdarīt vai samlīdzīgi, tur ir tāds interesants mirklis, kurā tu tā kā nosvārsties. Ka tu tā kā saproti, nu, ka varētu iet uz vienu pusi, ka varētu iet uz otru pusi. Un tu izdali to izvēli, un tu nosvārsties, un tad tu ej tajā virzienā. Un ļoti daudz cilvēku šo svārstīšanās mirkli vispār nepamana. Viņi pamana tikai to brīdi, kad jau viss iet pilnā ātrumā, tas vilciens vienā no virzieniem. Ar to es, vārds sakot, gribu jums sacīt, ka jau šie te ļoti senie autori sacīja un mācīja mūs, ka īstenībā pirmais solis ir vienkārši vispār atpazīt lietas. Kā viņi to darīja? Tātad manas pieminētās meditācijas un citas formas, kur tu vienkārši introspekciju veic, par to mēs rītā, ne, bet nākamajā nedēļā parunāsim vairāk, kā tas vispār notiek. Bet otrs veids ir, ka tu, piemēram, kāpēc es jums izdalītos tas 18 lietas? Tāpēc, ka par to tu vari padomāt. Un tagad, kad tu sāc par to domāt, tu sāc to atšifrēt, tu sāc to pamanīt. Nu, piemēram, nu, es nezinu, piemēram, cik bieži jūs domājat par, es nezinu, to, cik jūs izrādat cieņu citiem cilvēkiem. Kā jūs vērtētu sevi skalā no 1 līdz 10 savā spējā izrādīt cieņu ikvienam cilvēkam savu līdzās? Lielākā daļa cilvēku nezinu, viņi sāk domāt pirmoreiz par šo jautājumu, ja? Tieši tā pateiksim tur par kaut kādām tur kārtību, vai ne? Nu, kā jūs vērtējat savu spēju dzīvē līkoties pēc kaut kādiem principiem vai uzticamību? Un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Tātad šis saraksts ir domāts tam, lai vispār mūs atmodinātu iepratīt tam, ka ir šīs dažādās attieksmes. Un viena lieta ir tas, ko es par saulu stāstīju un par šiem te izšķiršanās mirkļiem mūsos. Bet otrs mirklis, kur ir tā jūtība vajadzīga, kas notiek vai notika ar to cilvēku, ar kuru es biju kopā un ar kuru es runāju. Tā ir fantastiska lieta, draugi. Sevi mēs tur tā kā vēl pēc tam tur aizējam, jā, no viņš man tur tā pateica un tā, un es tur tā jūtos un tā. To mēs tā kā vēl kaut kā jūtam. Bet ko tas otrs jūta? Nu, ko tu viņš tur varēja just? Nu, es viņam pateicu to, ko es domāju. Ne? Lūk, sajust arī tas, kāds ir mans efekts. Piemēram, ka citi nejūt mani, kā cilvēku, kas izrāda citiem cieņu. Un man liekas, tā vispār nav jautājums. Bet izrādi, varbūt tas ir baigais jautājums. Varbūt citi domā, ka es esmu kaut kāds augstprātīgs pāvs, tāpēc, ka es vienkārši visus citus nicinu. Man nav ienācis prātā, ka tā ir. Ja? Tāpēc tātad šī spēja pamanīt to, kas notiek, tas ir pirmais solis. Otrs solis ir, ka tagad tu pamani, un te man ir tas kļūdas labojums. Kļūdas labojums ir tajā, ka es esmu daudzas reizes gan runājis, gan rakstījis, gan sacījis visu kaut ko sliktu par gribas spēku. Proti sacīdams to, ka cilvēka gribas spēks ir īslaicīga lieta, ka īstenībā mums nevajadzētu uz viņu paļauties, ka tas nav instruments, kā sevi var mainīt, jo tas ir tāds veids, kā vienkārši kaut kādas lietas izdarīt par spīti visam. Un savu kļūdiņu es gribu izlabot tik tālu, ka es gribētu sacīt, es droši vien varbūt, es tā iedomājos vienu brīdi, esmu radījis kaut kādu tādu iespaidu, ka no serijas, nu, ka tas gribas spēks ir, nezinu, nav tur vērtīgs vai kaut kā tamlīdzīgi. Tas tā nav. Un šeit man ir tā iespēja to mazliet paskaidrot. Šajā otrajā solī nav runa par to, ka mēs
ar gribas spēku varētu izmainīties, ka mēs to raksturu varētu izveidot sevī citu. Ne par to ir runa. Bet, protams, iet runa par to, ka tanī brīdī, kad mēs sākam pamanīt kaut kādas lietas, tad šī autors saka, nu, ja tu gribi kaut kā virzīties uz priekšu, tad tavs otrais solis ir, ka tu mēģini, jā, ar gribas spēku, protams, nu, to mēs visi darām. Tu mēģini darīt pareizi. Nu, tu sāc pamanīt lietas, tu sāc saprast, ka tu aizvaino cilvēkus, vai ka tu esi nevērīgs pret viņiem, vai ka tevī pietrūkst kaut kāda dāsnuma vai uzticēšanās. Un tā. Tu mēģini kaut ko darīt. Un tas iemesls ir tāds, ka netik daudz jūs tādā veidā kļūsiet par perfektiem cilvēkiem, bet tādā veidā jūs turpinat sevis iepazīšanas ceļu. Jo tieši šajos mazajos solīšos, mēģinot īstenot šīs lietas, mēs īstenībā saprotam, kas darbojas, kas nedarbojas un kā tas darbojas. Plus vēl tam, protams, te nu ebreiskais, judaistiskais fons nāk iekšā ļoti spēcīgi, ka līdz pat šim brīdim viņiem ir raksturīgs tas, kas jau jaunās darības evaņģēlijos ir atrodams kā farizeiskā nostāja, proti, ka tas, ko tu sistemātiski dari ārēji, tas ar laiku tevi arī mazliet iestrādājis. Es apzināti uzsveru vēl mazliet. Tas tomēr mazliet tevi iestrādājis. Un atceraties vienu ļoti interesantu frāzi šai sakarā, ko Jēzus saka. Kalnas prediķī, viņš saka tādu interesantu frāzi. Viņš saka, nekrājiet mantu sev virs zemes, bet krājiet mantu debesīs, jo virs zemes vārds sakot tur kodas ēd un zagļi roku un zogu un vispār viss ir slikti. Un debesīs tur ne zagļi roku, ne zogu, ne kodas tur ēd to mantu, krājiet to mantu. Nu labi, nu viss mēs saprotam, vai ne, vajag būt tā orientētam uz debesīm, bet viņš saka, jo, tā viņš saka, kāpēc tas jādara? Jo, viņš saka, kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Un tas ir pilnīgi pretēji tam, kā kristieši parasti saprot ziedošanas lietas un visādas finanses lietas. Viņam liekas tā, ja cilvēkam kaut kas ļoti patīk, tad viņš tur investē savu naudu. Bet Jēzus saka pilnīgi otrā. Ja tu esi nopircis akcijas vienā uzņēmumā, tad viņš tev kļūst svarīgs. Ja tu esi iztīrījis grīdu, tad tu pēc tam seko līdzi tam. Ja tu esi investējis kaut kādā pasākumā, dīvainā kārtā tas tev vēl vairāk piesaista tam. Kur ir tava investīcija, tur ir tava sirds. Un tāpēc negaidi, ka tev būs svarīgas lielās garīgās lietas, ja tu vispār viņās neinvestē, ja tu vispār viņām nepievies uzmanību. Un kā viņas tev var būt svarīgas? No kurienes tad tā sirds vilkme radīsies? Un tāpēc tas interesantais ir, ka viņš saka, ja tu esi pievērsts tām lietām, ja tu tajā ieguldi to spēku, tad tava sirds iet līdzi. Tava sirds pavelkas, es atvainojos par šo latviešu valodu. Viņa iet līdzi. Un tieši tas pats ir šeit, mīļa draugi. Ja es mēģinu būt pacietīgs un man tas nesanāk, tad es sāku domāt par lietām. Nā, nu labi, labi. Jūs teiksiet, lielākā daļa vienkārši iegrimst vainas sajūtā. Vai ne? Un tā ir zināma taisnība, tāpēc, ka mēs lielāko tiesu to savu raksturu nevis labojam, bet mēs vienkārši pārdzīvojam par to, ka viņš ir slikts. Un tā ir viena tāda laba stratēģija. Nē, nē, bet nopietni, es pats to daru nepārtraukt. Un tā. Bet ja mēs investējam tajā, ka mēs kaut ko mēģinam darīt, tad, kā jau teicu, tas daudz ko mums atklāja par to, kas mēs patiesībā esam. Es jau domāju, ka man nav nekāda problēma ar dāsnumu. Līdz brīdim, kamēr es to pamēģināju. Tas ir tā, kā cilvēkam jautā, vai tu māki spēlēt klavieres. Viņš saka, es nezinu, nekad neesmu mēģinājis. Mēs bieži vien domājam, ka mēs jau mākam kaut ko, mēs jau varam kaut ko. Līdz brīdim, kamēr mums tas ir jāizdara. Un tāpēc šis otrs moments, kur tas gribas spēks darbojas, ir, ka mēs mācamies lēnā garā pamēģināt, pagaršot, paskatīties, kā tas ir. Un tas atkal ir savādāk. Citāk es tā vēroju, jā, nu tā, tur man ir, tur cieņa tā plus 7, tur pacietība mīnus 3, nu tā. Ko tas līdz? Pamēģina pakustēties tajās skalās. Tu redzēsi pavisam citu ainu. Un tad tikai trešais solis ir, ka nāk šī te metodoloģija, par ko mēs tad runāsim vēl pēc nedēļas pašās beigās, ko viņi iesaka,
dažas paņēmieni, dažas metodes, ko lietot ikdienā, ko lietot iknedēļā, lai palīdzētu savai dziļākajai, nu kā mēs mūsdienās sacītu, zemapziņai, ja, mūsu dziļākajai psihis daļai, patiešām kaut kādas lietas pārvērtēt un viņas sākt redzēt citādi. Jo tas mērķis ir tāds, ka nevis tu kā auns vienkārši ej un atduries, un tev jās stību vienkārši izdzen cauri dzīvei un it kā jau kaut kas tur ir izveidojies. Nevis tu esi kā tāds, kurš ar gribas spēku tagad vienkārši palikdams tāds, kāds esi, mēģina darīt visu pareizi, bet tu esi cilvēks, kuram vienā brīdī sev pašam par pārsteigumu jāsaka, ka tajā situācijā, kurā vēl pavisam nesen es būtu rīkojies pilnīgi savādāk, es patiešām norēģēju citādi. Un tas ir dabiski. Un man pat liekas, nu, bet kā gan savādā. Ja? Un tas ir tas, kas ir tas augstākais līmenis. Bet līdz tam mēs nevaram nonākt, ja mēs neesam tos divus iepriekšējos darījuši. Ja mēs vispār nezinām, par ko ir stāsts, ja mēs neesam jūtīgi pret šiem procesiem, ja mēs nespējam viņus atšifrēt, un par to tad runāsim nākamajā nedēļā vairāk. Un savukārt tas pēdējais solis ir kā tikt līdz tam, ka mēs patiešām varam savā dzīvē kaut ko pamainīt. Un vēlreiz, draugi, pašā noslēgumā. Šeit nav runa par morāli tādā veidā, ka vienkārši kaut ko darīt ir labi un kaut ko darīt ir fuj. Un tāpēc mums ir tagad sevi jālauž un jābūt kaut kādiem jāatbilst vienkārši kaut kādam standartam. Lūdzu vēlreiz atcerieties. Jūs varat šito visu nedarīt, dzīve pati jūs iemācīs. Pilnīgi skaidrs. Nē, nu, varbūt neiemācīs, bet tad tas ir vēl trakāk. Bet, ja viņa iemācīs, tad viņa iemācīs. Caur to, ka vienkārši, nu, tu saproti, nu, ka, nu, ja tu gribi izdzīvot, tad ir kaut kādas lietas jādara pareizi. Bet tu vari to darīt mērtiecīgi. Un tas ir tas, ko akal šī apzinātības stratēģija mums ļoti palīdz un uz ko viņa mūs mudina. Veidoties, līdzdarboties ar Dievu. Un tad varbūt ir tā, ka tie liktens cirtieni un sitieni, ar kuriem mēs tiekam veidoti, mums mazliet tiek aiztaupīti. Labi, mīļie draugi, esam daudz runājuši, bet varbūt vēl ir kāds īsts jautājums. Arī tā ir slikta lieta. Viss, kas ir pa daudz, tas ir pa skādi. Un es domāju, ka tieši tāpat kā var cilvēks būt neapdomīgs, un cilvēks var būt spītīgs, un cilvēks var būt tāds, kas pieņem lēmumus un pēc tam nespēja atkāpties, vai viņš pieņem 1000 lēmumus dienā, dažāds. Un rezultātā viņš vienkārši tāpēc nekur netiek. Tāpat tas ir ar daudzām citām lietām. Atkal tas jautājums par to līdzsvaru. Bet tas izšķiršanās mirklis, ko es te mēģināju sacīt, bija nevis racionāls, nu tādas, nu, kad es tagad nezinu, vai to darbu, vai šito darbu darīt, bet tas ir tas mirklis, ka tu nosvārsties. Nu, gūt man tā, to tā ļoti precīzi aprakstīt, bet tas moments ir tāds, ka tā kā, nu, kā lai pasaka, es gribētu apgalvot nevienmēr, bet ka dažos gadījumos pat arī sadusmošanās notiek caur to, ka tu tā kā uz sekundes simdaļā tiek pieņemts šis lēmums, ka te ir jāsadusmojas, ka šeit ir jāsāk reaģēt. Un tie ir tādi smalki mirkļi, ar kuriem no šiem nav jāsāka. Tagad tas ir kosmos, ja mēs ar to sākam. Bet principā viņus var uztaustīt, un šos mirkļus, es par to tad nākamreiz parunāšu vairāk, šos mirkļus var uztaustīt un sajust viņus, ka patiesībā, nu jā, mūsu dzīve sastāv no šiem maziem izšķiršanās mirkļiem. Un tas saistīts ar šo judeo-kristīgo, starp citu priekšstatu par to, ka cilvēkam ir brīvā griba. Un šī brīvā griba izpauž tieši tajā, kad ir šis nosvārstīšanās mirklis. Kurā tu esi labils, kurā tu vari pieņemt lēmumu. Tad tu viņu pieņem, un tad jau sākas lavīna, un tad bieži vien tu gribēdams nevar viņu apturēt. Ja? Bet tas mazais mikro mirklītis, kurā tu izvēlies šo situāciju atrisināt šādi. Vai reaģēt viņā šādi. Dažos psiholoģijas vizienos, tiksim, kognitīvās terapijas ietveros tiek sacīts, ka tas ir tas automātisko doma, automātisko priekšstatu mirklis, kognīcija mirklis, kurā pieņems tiek zibenīgais lēmums. Kaut kāds priekšstats tēls, un tu izšķiries viņam saku. Nu tā. Vēl pašās beigās nesāciet tikai skumt.
ir labāk, nekā jūs domājat. Patiesību sakot, šeit nav runa par to, ka jums ir jākļūst kādiem te pazemīgiem, pacietīgiem, pateicīgiem. Interesanti, ka tur divi burti vienkārši mainās vietā, tā kā es uzrakstītājs to ieraudzīju. Līdzjūtība, kārtīgiem un tā tālāk, un ir sevišķi līdz nākamajai nedēļai. Nē. Tas stāsts ir par to, ka mēs varam sevi iedzīt tādā milzīgā, protams, bedrē. Tā ir viena no stratēģijām, un to nevajadzētu pieļaut. Tas, kas ir tas mērķis šeit, ir saprast, tās ir manas iespējas. Un ja es varu kaut mazu mikro centimetriņu savu brīvības pakāpi paplašināt kādā no skalām, tad es esmu vienkārši ieguvējis. Un, protams, jums uzmāksies, abi, kāpēc es nevaru visu uzreiz? Nu, jā, tad ir vienkārši jums jāpasaka, ka es man pietrūkst pazemības, pacietības, kas vēl man apdomības un tā tālāk, ka es vienkārši nepieņemu to, ka dzīve ir tāda, kāda viņa ir. Piemēram, ja jūs gribat kādu koku iztaisnot, kurš jau ir tāds līks sāc saukt, jūs zināt, kas jums jādara. Es nevaru viņu tā uz otru pusi, un viņš tad un ir taisnas. Jūs viņu atsienat, un tad viņu lēnām velkat. Vai. Tur pavelkat vēl, un viņš tur tā lēnām, tā viņš tā iztaisnojās. Dzīvie procesi prasa laiku, un viņi notiek organiski lēnām.